Podnieks Kristis Ozoliņš māla darbnīcas rīko katru gadu, un arī šis gads nav izņēmums. Tiesa, šoreiz meistarklases norisinās attālināti. Tas viss sākas ar pamatni, un tad paņemam tādo sieras kārums izmērā māla gabaliņu, kas kalpos par krūzītes dibenu. Keramiķis sāk savu nodarbību. Lai nebūtu sajūta, ka šo var veikt vien mākslinieki, Kristis Ozoliņš māca arī pamatus. Es pamatā izstāstu principā dažus punktus, kas noteikti ir jāievēro, lai tehniski tas darbs sanāktu, kas, nu, kā māls uzvedās, kas ir jāņem vērā, lai vienkārši sanāk ar pirmo. Un tas ir tas mērķis, ka cilvēkiem, kas nekad nav ar to materiālu strādājuši, ka viņi var uztaisīt kaut ko, tad kopīgi taisam pirmo krūzi, kas ir, nu, kā paraugs kopīgi, ko es arī rādu, un viss notiek paralēli, līdzīgi kā klātienē. Pārliecība tam, ka arī šādi var sniegt gan teorētiskas, gan praktiskas zināšanas par mālu, podnieks guva izmēģinot līdzīgu darbnīcu tikai ar vienu dalībnieku. Tas, nu, tā iedrošināja, nu, ka tas vispār ir tā aptverama, ka tu dari kaut ko fizisku, un, nu, nav tā fiziskā klātbūtne, un, nu, izstāstīt, parādīt, bet kā, kad to informāciju var nodot, un cilvēkiem, nu, viņi to saprot un izdodas, un tad tas, nu, deva to iedrošinājumu. Attālinātajā māla darbnīcā tiek pielietota lipināšanas tehnika. Tā ir viena no senākajām, un tai vajadzīgs vien māls un paša rokas. Pēc nodarbības visi darbi ceļo uz krista cepli, kur tie svēpēšanas rezultātā kļūst melni. Tā attālināta, es pat nebiju gaidījis, ka tas būs tik viegli, jo likās, nu, ka būs grūtāk, varbūt to, nu, nezinu, kā to, nu, to stāstīt vai, nu, nodot tās zināšanas un nu, pieskatīt, bet, nu, arī darbnīcās man tas piegājums vienmēr ir bijis, kad, nu, pēc iespējas mazāk iejaukties, jo tā lipināšanas tehnika, viņa, nu, ir ļoti sena un viņa nav tāda ļoti strikta vai kategoriski, viņi ir tāda stiepjama un, ja izstāsta tos pamatprincipus, tad jo mazāk iejaucies, jo patiesībā labāk. Podnieks vērtē, lipināšanas tehnikai nav nepieciešams iepriekšējas zināšanas, tāpēc nodarbības ir viegli pielāgot šī brīža attālinātajam režīmam. Helīna Krūkla, Emats Masakovskis, RTV.